skatīties. Šodien mēs atrodamies Cekavā, un šeit notiek jauniešu diena. Skatāmies! Čau visiem! Šodien Cekavā, novada svētki ietvaros, notiek jauniešu dienas pasākums Param Pam Pam, kura ietvaros notiek divi festivāli. Šeit estrādē, kā redzam, šobrīd notiek, ir sācies tikko mūsdienu deju konkurss pašai vaļā. Un savukārt skateparkā visu dienu jau notiek skateparku sportveida sacensības Cekava Jam. Pasākumā var piedalīties sacensībās gan amatieri, gan jau pieredzējušāki, gan dejotāji, gan skateri, gan inline, gan BMX dažādās disciplīnās. Jaunieši var nākt, pieteikties un piedalīties. Ir interesanti, jo šis pasākums notiek pirmo reizi, bet, kā redzams, nevar teikt, ka mums ir ļoti liels dalībnieks, tas mums pasākums ir ļoti kompakts, bet man liekas ļoti forši un mīļi viss. Mēs ļoti gribētu šo pasākumu atkārtot arī nākamgad un aicinām visus jauniešus sekot līdz Cekavas jaunums iniciatīvu centram sociālajos tīklos, kur arī informācija par visiem mūsu pasākumiem pieejama. Ļoti, ļoti forši, fantastiski. Būtu vairāk tāda ekstrēma pasākuma, ne tikai Rīgā, bet tieši apkārt piepilsētās un maleči organizatori. Es patīk šis pasākums, es esmu sajūsmā, tāpēc, ka ir ļoti laba mūzika, labi braucēji, ļoti labi sniegumi. Mans brālis piedalījās, ļoti laimīgs, ka viņš arī viņam sanāca viss. Es ļoti lepojos ar viņu. Piedalījos skateboard satansībās jau otro gadu, pagājušajā gadā arī šeit biju. Pagājušajā gadā gāja labi, šogad, nezinu, varbūt bišķīt labāk. Un divi braucieni nobraukt, nogurums sasniegts un forši, labs parciņš. Pasākums labs, labi organizēts, viss notiek laikām. Tas ir svarīgi, bieži vien viss iekavējis, bet šeit viss notiek. Es gribu noteikt nākošu gadu šādu pašu pasākumu un vēl, lai ir vēl vairāk cilvēki, lai viss notiek, vairāk sponsori, lai cilvēki vairāk brauc šurp. Un lai ir šī tik pat labs laiks kā šodien. Ir karsts, ir foršs, spīd, saulīt.